Pēc gandrīz 7 stundu ilgas sēdes opozīcijai balsojot pret, pieņemti Rīgas pašvaldības šā gada budžeta grozījumi. Tie galvaspilsētas izdevumus palielina par vairāk nekā 42 miljoniem eiro, bet prognozēto deficītu līdz aptuveni 89 miljoniem eiro. Kā deputātiem skaidro Rīgas domas finanšu departamenta direktore Ilga Tiknuse, lielāko izdevumu palielinājumu veido pērn nerealizēto projektu pārcelšanu uz šo gadu. Grozījumi paredz, ka pašvaldība iekasēs nedaudz vairāk par 908 miljoniem eiro, bet tērēs aptuveni 998 miljonus. Tas nozīmē, ka budžeta deficīts pieaugs līdz 9,8% no pašvaldības ieņēmumiem. Rīgas domas sēde notika pēc vakar pieņemtajiem nolikuma grozījumiem par jautājumiem atvēlēto laiku. Lai gan opozicionāri vairāk kārt izteica replikas, sēdes jautājumu daļa kopumā notika organizēti un mierīgi.